Viens no koalīcijas politiskajiem spēkiem apvienotais saraksts aicinājis finanšu ministru nomainīt valsts ieņēmumu dienestu vadītāju Ievu Jaunzemi un sākt darbu pie vidu reformas. Apvienotais saraksts šodien aizvadīja tikšanos ar Jaunzemi. Sarunas laikā partija apvienība secinājusi, ka vidu vadītājai nav izpratnes par to, kā veicināt nodokļu nomaksu, vienlaikus palīdzot ekonomikai dzīvot. Es vēlos atgādināt, ka šogad esošās valsts ieņēmuma dienestas vadītājas termiņš beigsies, un jebkurā gadījumā tiks izsludināts konkurss uz nākamo vidu vadītāju. Nacionālā savienības frakcija līdz šim nav diskutējusi specifiski par Jaunzemes kundzes atbilstību ieņemamajam amatam.